SELSI, Spoken Easy Language for Social Inclusion. Jā, labdien visiem! Kamēr uzliek mūsu prezentāciju, mēs sāksim stādīties priekšā. Tātad, jā, es esmu Ieva Krusta, biedrības Rīgas pilsētas Rūpju bērns izpildirektore. Es esmu Juris Kšipans, dienas aprūpes centrā Cerību Līgzdā dalībnieks. Jā, šī ir mūsu prezentācija. Tad ļoti īsi ieskicējot, mēs pārstāvam organizāciju, kam nākamā gadā jau būs 30 gadu pieredze dažādus sabiedrībā balstītu sociālo pakalpojumu sniegšanā personām ar garīga rakstura traucējumiem. Un mēs savus pakalpojumus piedāvājam gan Rīgā, gan arī jau 2 gadus Cēsīs. Un tie ir dienas aprūpes centru pakalpojumi, grupu dzīvokļu pakalpojumi, specializēto darbnīcu pakalpojumi, ģimenes asistenta pakalpojums, un tas ir izveidots atsevišķi sociālais uzņēmums, un arī otrs sociālais uzņēmums mums ir RB Café, un dažādi citādi papildus pakalpojumi, lai tā kā nodrošinātu dažādu personām ar garīgu raksturu traucējumiem nepieciešamo atbalstu. Stodās. Tā mūsu biedrības pirmā pieredze vai saistība ar vieglo valodu bija jau iepriekš pieminētā 1999. gadā iznākusi pirmā grāmata Milda dzīvos Rīgā, ko mūsu iepriekšējā vadītāja Date Uzore sadarbībā ar partneriem no Zviedrijas, Easy to Read, Letlest aģentūru un Britu Nedestamu konkrēti kopā izveidoja. Un tā bija, protams, tajā laikā tātad pirmā grāmata, bet arī tā ir viens no materiāliem vieglā valodā, kam ir speciāli rakstīts oriģināli teksts vieglā valodā, kas nav adaptēts. Un arī veidojot šo grāmatu ir speciāli, šeit ir par mūsu organizāciju, bet tad es uzsveikšanāšu tālāk. Šeit var redzēt, kā tā grāmata izskatās, un es tev neesmu priekšā. Tātad, un speciāli tika veidots arī atbilstoši saturam, fotogrāfijas attēli, tā kā, lai ilustrētu tekstā atspoguļot, un grāmatas būtība tā tad ir par meiteni Mildu, kam ir 27 gadi, un kas plāno pārcelties no valsts aprūpes centra, lai uzsāktu patstāvīgu dzīvi Rīgā. Un, kā redzam, šo daudzo gadu laikā aktualitāte tēmas nav mainījusies, joprojām patstāvīgas dzīves uzsākšana ārpus institūcijas mums ir ļoti aktuāla tēma. Tas tā vairāk deinstitucionalizācijas projekta ietveros, kas notiek visā Latvijā. Bet tā tad par vieglās valodas izmantošanu. Patiesībā sociālajā darbā vai sociālajā jomā strādājot, neatkarīgi no tā, ar kādu mērķa grupu jāstrādā, ir darbiniekam, vai tas ir cilvēks ar garīga rakstura traucējumiem, vai jebkādiem citiem funkcionāliem traucējumiem.
vai atkarības problēmām, vai ar trūcīgu cilvēku, vai nelabvēlīgu ģimeni. Pats primārais tātad ir šī te tiešā komunikācija ar klientu vai klientu grupu. Un arī neatkarīgi no amata, vai tas ir sociālais darbinieks vai aprūpētājs, darbiniekam ir jāsaprot, ka šīs te saskarsmes mirklis ar klientu vai klientu grupu nav viņa zvaigžņu stunda, kad viņam tagad izpausties visā savā varenībā, kad izrādīt, cik nu es esmu zinošs, parādīt viņam, kādas man ir varas iespējas. Tā profesionālā darbinieka būtība ir būt tik gudram, lai saprastu, kā man ir jārunā ar klientu, kāds ir viņa uztveres, izpratnes, izpratnes spējas, kāds ir viņa emocionālais noskaņojums tajā brīdī, lai es vislabākā veidā saprastu, kas ir viņa problēma un kāda palīdzība ir nepieciešama. Tā ir mūsu gudrība atrast to veidu, kā runāt vienkārši, īsi, kodolīgi un skaidri. Te jau tika runāts, ka mūsu tajā saskarsmē nevajadzētu lietot sarežģītus terminus, svešvārdus, runāt īsi un kodolīgi, teiksim, mūsu darbā. Protams, darbiniekiem ir nepieciešams izvērtēt šīs mūsu pakalpojumu saņēmēju garīgās attīstības traucējuma tādu pakāpi, ar kuru pakalpojumu saņēmējs varu runāt plašākos, garākos teikumos, un kuram es vienkārši teikšu, Jāni, nāc, iesim ēst, un kuram es varu teikt, piemēram, Juri, pulkstenis ir 1, ir pusdienas laiks, ejam ēst, ja? Kam es varu plašāk šo informāciju dot, un kam ir jādod ļoti, ļoti īsi un konkrēti. Un tas, kas arī ir izaicinājums, ir mācīties runāt tieši, nelietojot dažādus šos divdomīgus izteicienus, ja? Nerunāt caur puķēm, bet runāt tieši un skaidri. Un patiesībā tad, kad liekas, ka mēs jau runājam ļoti skaidri, bet tik pa brīdim tomēr piefiksējam, cik daudz tomēr ir šādi teicieni, kur it kā mums liekas, ka visi saprot to nozīmi, vai ne? Piemēram, braukšana transportā pa zaķi. Tad kāds zaķis tur brauc, vai brauc kāds bez biļetes. Ja? Vai kāds uzvedās kā zilonis trauku veikalā, vai ir vienkārši neveikls kādā situācijā. Vai kāds uzvedās tā, it kā viņam jūra būtu līdz ceļiem, vai vienkārši pārdroši vai riskanti kādā situācijā. Tā kā tās ir tādas lietas, ko mēs ik pa laikam runājam, bet piefiksējam, vai tas nebija pa sarežģītu tam cilvēkam, ar kuru es runāju, un vai viņš saprata to patieso jēgu. Tāpatām ir jāņem vērā tas, kā es runāju ar sadarbībā ar klientiem, kam ir izaicinoša uzvedība. Un es varu šeit minēt arī kādu piemēru, kad mūsu redzeslokā ir viens jauns vīrietis, kuram varbūt kādreiz ir vientuļi, un viņš atnāk uz mūsu biedrību aprunāties pie manis un kolēģes, bet ir ļoti, ļoti jādomā, kā tu to sarunu īstenosi, jo visbiežāk tas var beigties ar kādu strīdu, nesaprašanos un draudiem no šī klienta puses, cik nesaprot
tošas mēs esam, un kad viņš ies uz Rīgas domu sūdzēties, jo kaut kas nenotiek pa viņa prātam. Un piemēram, vienā reizē, kad viņš bija atnācis, tad runāties tā vietā, lai es viņam vienkārši, kā būtu pareizi pajautātu, ko tu vēlies man teikt, es viņam pajautāju, kas tev ir uz sirds. Un tad es dabūju pati dzirdēt. Man uz sirds ir tas, kad tu nāksi ar mani pie altāra. Un tā bija man tāda tā kā mācība, kā pajautāju, tā atbildēja. Un tu ļoti labi, šis ir tāds piemērs, kad it kā es gribēju noskaidrot to pašu, bet pati izaicināju viņu runāt par kaut ko citu. Un līdz ar to tas ir tāds jautājums, kas liek padomāt, kā tad ir pareizi runāt, atgriezties man pašai pie pamatlietām un pamatprincipiem, kā jāorganizē saruna. Bet tātad mēs savas biedrības iekšienē esam dažādus iekšējos dokumentus, dažādu informāciju mūsu pakalpojumu saņēmējiem izstrādājuši tā kā vieglā valodā, bet patiesībā arī šodien klausoties, man jāatzīst, ka tā droši vien ir mūsu versija par vieglo valodu. Un kad vieglā valoda ir pēdējā laikā arī tā kā jau gadiem attīstījusies, un kad mums kā darbiniekiem arī būtu nepieciešams atkal mācīties, lai teiksim, precizētu, kādi tad ir tie tādi šī brīža tādi pareizie vieglās valodas lietošanas principi arī rakstu valodā. Bet tātad mums katrā pakalpojumā ir izveidoti tādi vienkāršoti iekšējās kārtības noteikumi, piemēram, Vieglā valoda var tikt izmantot arī, lai dažādu procesu aprakstos vai iekārtu lietošanas instrukcijās. Un šeit ir konkrēts piemērs, kā mēs vienā grupu dzīvokļu pakalpojumā esam uzrakstījuši pie veļas mašīnas, ir uz sienas šāda te instrukcija, kā tā pelēkā, kad darbība numur 1 ieliek netīro apģērbu veļas mašīnā un aiztaisi veļas mašīnas durvis, un uz veļas mašīnas tajā vietā ir vieninieks, kur ir jāapbeidz tas pirmais uzdevums, Numur 2 ir ieliet vienu veļas mazgāšanas kapsulu, tajā vietā, kur ir divnieks uz veļas mašīnas, un 3. ir ieslēgt veļas mašīnu, kur ir viena poga, kura ir noregulēta uz universālo mazgāšanas režīmu. Tas ir arī veids, kā padarīt procesus saprotams. Un ikdienas darbā viens ir runātā, vieglā valoda, bet tam ir jāiet roku rokā ar tādiem ikdienas darba, ikdienas procesu organizēšanu arī, lai mūsu pakalpojumu saņēmējiem viss tā ikdiena būtu tāda saprotamāka. Un vēl šeit ir piemērs mūsu visos pakalpojumos, kur ir apkopēji un sētnieki. Tie ir mūsu bijušie pakalpojumu saņēmēji. Un, protams, viņiem visiem ir standārta amatu apraksts, tāds pats kā visiem citiem 100 darbiniekiem, bet šeit ir konkrēti sētnieks, kuram ir dažādi funkcionālie traucējumi, un tad, lai viņam būtu vieglāk saprast, kādi tad viņam ir konkrētie viņa darba uzdevumi, es esmu viņam uztaisījis šādu te uzdevumu aprakstu, ko tad ir nepieciešams izdarīt. Un tad līdz ar to viņam ir skaidrs, un arī mums nav katru dienu jādiskutē, vai tu to izdarīji, vai tu to neizdarīji. Mēs ļoti forši izmantojam ikdienā Vieglās valodas aģentūras izstrādāto recepšu grāmatu. Mūsu speciālisti, mūsu darbinieki to izmanto kā jauniešu patstāvīgas dzīves prasmju apgūšanā, un ja kādam pakalpojumā vēl nav tāda, tad noteikti meklējiet, izmantojot vienkārši fantastisks materiāls, un mūsu jauniešiem ļoti, ļoti patīk.
Un sadarbībā ar Vieglās valodas aģentūru mūsu pakalpojumu jaunieši iesaistās dažādu tekstu validācijās, dažādu materiālu validācijā. Un ir prieks redzēt šodien visus tos sadarbības partnerus, ar kuriem tā netieši mūsu pakalpojumu jaunieši sadarbojās. Par cik es tikai esmu devusi tādu piekrišanu, jā, mēs piekrītam sadarboties ar Vieglās valodas aģentūru, bet Juris ir tas, kurš ir reāli iesaistījies šajās materiālu validācijās. Es došu vārdu Jurim, lai Juris pastāsta, kā tas kā reāli notiek. Jā, paldies, Ieva. Dienas aprūpes centrā Cerību Līgsdā mēs validējam drošības noteikumus, pakalpojumus Rīgā, Teikas un Tervetes dabas parka tēmas. Jā, konkrēti es piedalījos drošības noteikumu validēšanā un pakalpojumu Rīgā. Jā, nu, ko es gribu teikt, jā, tur ir noteiktas kritērijas, pēc kuram vajag vērtēt tekstu, jā. Un viens no kritērijiem, pie kurā, piemēram, es piekāsos viena teksta validēšana, ja, ka pārāk daudz vārdu, pārāk daudz teksta. Teksts it kā pats par sevi ir vieglajā valodā, ja, atbilst it kā, ja, bet kad teksta pārāk daudz, tas arī nav viegli. Kādai konkrētai kategorijai, jā, tur es piekāsos, jā, nu, tā arī validējam, nu, man ir prieks, ka es ielieku savu roku priekš tam, lai, projekts vieglajā valodā Latvijā attīstās tālāk. Ja? Tagad vārds Ievai. Paldies par uzmanību. Papildinot Juri, jā, tā tad vēl mums esam arī palīdzējuši validēt tekstus bukletam, kā rīkoties krīzes gadījumā. Atcerieties, sākoties karam Ukrainā, aizsardzības ministrija izdeva šādu te materiālu, un tad tika veidots tāds arī vieglā valodā. Tātad arī šīs recepšu grāmatas vieglā valodā validēšanā. Un ja pareizi saprot, tad arī šī te paša finanšu pratības materiāla validēšanā šobrīd piedalās viena mūsu struktūra vienība. Un tā kā sadarbojamies arī šajā te jomā. Un tie puiši, kas bija klausījušies vieglās valodas ziņas, arī ir no vienas mūsu struktūra vienības. Nu, lūk, un tā tad, jā, kā Juris teica, tā validēšana notiek tātad sākotnēji par šāda veida jautājumiem, vai teksts bija vizuāli uztverams, vai saprotams, vai pietiekami īss un vienkārši, bet pēc tam arī ir grupa jautājuma par pašu teksta būtību, vai tika uztverts, kas tekstā konkrēti, kur kāds gāja, kur kas atradās, un tā tālāk tādā veidā arī vai bija uztverama tā teksta būtība. Un pēc tam šīs validēšanas grupas domas tiek apkopotas un iesniegtas atpakaļ Vieglās valodas aģentūrai pārskatīšanai un tā kā nepieciešamo labojumu veikšanai. Vēl klausoties šodien par to, kā varētu vieglo valodu izmantot mūsu pakalpojumos, man tā kā vienmēr ir licies, kad šī te vieglās valodas ziņu klausīšanās varētu būt tāda regulāra mūsu pakalpojumu ikdienas aktivitāte, kas dot mūsu pakalpojumu saņēmējiem iespēju tā kā pārunāt arī tās sabiedrībā esošās aktivitātes.
jo mums ir svarīgi, ka mūsu pakalpojumu saņēmēji ir aktīvi tādi sabiedrības locekļi un ir lietas kursā par notiekošo, bet arī teikšu godīgi, kad mums tas vēl nav iegājies tā, kad bez vajadzības un lūguma no Vieglās valodas aģentūras validēt un klausīties speciāli, ka tas notiktu tā kā regulāri un būtu tā kā mūsu ikdiena. Bet kas pakalpojumos noteikti ir noderīgi, šīs jau izdotie materiāli ir ļoti noderīgi dažādu tematisko nodarbību organizēšanai, un kā es redzu, pieņemsim arī šis materiāls par finanšu pratību, būs vienkārši fantastisks materiāls, ko mums izmantot darbā ar saviem jauniešiem, lai runātu par finansu plānošanu un budžeta plānošanu un tādām lietām, vai arī šis te pats par rīcību krīzes situācijā. Atkal ir fantastisks materiāls sarunām par drošību, rīcību dažādās ārkārtas situācijās. Un, tiešām ir liels prieks par šo te izveidojušos regulāro sadarbību ar Vieglās valodas aģentūru un ka mēs varam būt tādi aktīvi līdzdalībnieki, lai šo te procesu virzītu tālāk un lai viss tā kā attīstītos. Jā, man arī liels prieks piedalīties šajā procesā. Jā, un es gribu no savas puses teikt, ka šodien man ļoti ieinteresēja vārdi par to, ka ar šo vieglu valodu jābūt ļoti akurātam. Ja ar cilvēku runāt kā ar bērnu, ja, tur katrs reaģē savādāk. Ja, tādā veidā arī var it kā diskriminēt šo cilvēku. Ja, viņu it kā pazemināt, likt zemāk par sevi, tas arī nav pareizi. Jā, lūk tā. Šīs notes laikam Rūpju bērna pārstāvji beigs savu runu. SELSI, Spoken Easy Language for Social Inclusion. Partners are Zavod Risa, RTV Slovenija, Dyslexieverbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas valodas agentura, Vilniaus universitetas, Vsi informacijos kaupimo ir sklaidos centras. Funded by the European Union.